Labvakar, svētku dienā. Un, jā, Valentīna diena šodien. Šodien Čempionu līga atgriežas, bet arī Vācijā svin garīgi slimo cilvēku dienu. Tā kā sakrīt visu kopā, futbols, mīlestība un tāda nesmuka slimība. Tas vairāk tā joka. Mēs šodien būšu viens, diemžēl. Šodien būs saruna ar Marko Regžu. Un kā viens žurnālists domā, ka viņš ir legionārs, šodien arī Kristians noderētu kā tulks, bet Kristians nav šodien. Kristians, jā, cerams, ka Marko netiks uzrunāts angliski. Kristianam šodien ir 14. februāris, Valentīna diena, darbs, laikam, kādu kupidonu vai kādu tēlo jaunolēnē. Es nezinu, kas tur pa teatri jaunolēnē. Ei, un čau, lai jums veicās šodien, ja? Es, diemžēl, nedaudz strādāju šobrīd, tā kā... Lai jums veicās, šī gada tev jātiek galā vienam pašam. Tā, forši otradienas vakaru. Aivar, paldies, es šito neesmu redzējis. Nu, kā klauns pa kā klauns. Jā, šodien droši uzdodiet jautājumus, centīšos atbildēt uz visiem. Un arī Marko, es domāju, prieku atbildēs uz jūsu jautājumiem. Marko Regža šodien izvēlējāmies, jo, manuprāt, pagājušā sezona bija forša šajā sezonā. Pārgāja uz Rīgu FC un ilgu laiku viņš liek cerēt uz sevi. Labs uzbrucējs ar labiem dabas dotumiem, bet it kā nevar atvērties līdz galam. Cerams, ka šis gads tas būs tas. Un jā, un par Rīgu un par vispārējo, kā Zboros parunāsim. Sveiciens visiem no Dublinas. Labvakar futbola draugiem. Starp citu šodien Čempionu līga. Es vēl godīgi pat neesmu pastījies, kas šodien pa spēlēm. Par to arī varam mazliet parunāt, un tāpēc īsāk šodien līdz kādiem desmitiem, es domāju, kopā ar jums parunāsim. Davai tad nevilksim, ko sagaidi no jaunā futbola projekta Daugavpilī. Tas liekam man jautājums, es nezinu. Žigas komentārs par Cipuļa rezultātiem šajā bobslejas sezonā. Labi, par šādiem joku jautājumiem. Es uzreiz pieslēgšu Marko, lai mēs netērējam laiku. Marko? Labvakar. Labvakar, labvakar. Nekas, ka latviski runāsim ar tevi. Protams, man tā ir tiek. Klausies tad uzreiz šito tēmu, lai slēgtu. Ko tu domāji tajā brīdī? Man liekas, mēs jau šito jautājām, bet šito visi atcerās daudz. Kad tev uzdeva jautājumu angliski? Tad tajā brīdī īsti neko. Vienkārši tikko bija spēle beigusies un pienāca intervēt man un es. Uzreiz kaut kā automātiski kā runāt, nezinu, kam tas bija domāts, bet pēc tam tikai sapratu, ka tas bija LTV viens vai kaut kas tāds bija. Jā, panorā. Klausies, kā iet? Kā Turcijā? Laiks labs, es tur paliek labāks, jā? Tagad paliek labāks, jā, bet sākumā bija tā diezgan paaugst, bet tagad daudz siltāks. Kā slodzītes? Diezgan liels slodzītes, laika divreiz dienā treniņa un visādas aktivizācijas un teorijas. Skatāmies jau pretiniekus un kā spēlēsim, ko sezonu gatavosim. Neiet uz leju, tomēr jau jums otrais zbors sanāk. Dubajā laika pagaidām, vairāk? Pagaidām ne, pagaidām turam vēl to, kā sākās Dubajā, tā pagaidām arī šeit. Klau, par Rīgu parunāsim mazliet vēlāk par pagājušo sezonu. Es tev izstāstīšu, kā es redzēju, ka man likās, es godīgi teikšu, es godīgs puika, man likās, ka tu supernovā, nu, virslīgā spēlēs, bet nekur vairāk, nu, jo tie gadiņi iet, zin, kā tev pašam tādas sajūtas bija, ka tā, nu, varbūt kā pēdējā iespēja, nu, tā skaļi teiks, bet, nu, tādas pārdomas bija kaut kur? Varbūt ne pēdējā, bet bija vienā momentā tā, ka mēs tur nevarējām uzvarēt un nenāca tie punkti un nenāca tie vārti, bija tāds viens moments jau kaut ko aizdomājos, bet tik tālu nebija domājis. Bet pati Supernovas tas variants kā parādījās? Izstāsti varbūt vairāk par to? No, man bija tā trauma ievilkusies, ko es biju dabūjis jau RFS laikos un es tā īsti negribēju iet uz nekādu. Man tā kā RFS piedāvāja pagarināt līgumu, bet es negribēju piekrist, jo būtu tā spriedze, kad es būtu gatavs un varbūt tā slodze būtu pa lielu un negribējās tur atkal
satraumēties, tāpēc es izvēlējos tādu variantu. Tā kā pats uzņemt formu un skatīties, kā es jutīšos, vai man būs vajadzīga operācija vai nē. Un tad es, tad Dendžels man piedāvāja to supernovas variantu, kur arī bija dakteris, kurš man ieteica, kur iet uz visādām procedūrām. Es tev pārtraucu, kas tev bija par problēmu, ja nav noslēpums? Man bija tā kā cirkšņi. Ā, tur tā vietā. Tie groini, jā, man tur tā kā caurumi ir, kur ir man tā kā diezgan lieli, un tur tā kā kaut kas spiežās ārā, tāpēc man vajadzēja ielikt cietiņus, jā, man vajadzēja ielikt cietiņus, lai, jo tajā brīdī reāli jūtos, ka es nevaru ne paskriet, ne normāli usis stipri, kaut kas nebija tā. Un bez operācijas tikāt galā? Tajā gadā, kad es pagāju supernovas, sāku taisīt visādus uzdevumus uz presīti, uz visiem tiem muskuļiem, un tad bija diezgan labi. Bet pēc tam sākās vairāk spēles, vairāk par slodzi, un sāku jau just, un tad jau gada beigās uztaisīju operāciju, pateicoties Rīgai, kur norganizēju visu. Par supernovu uzvarējāt RFS LNK sporta parkā, ja nemaldos, atklāšanas spēle viņiem bija, ne? Jā, jā, jā. Tev bija īpašas kaut kādas sajūtas? Nu, tomēr to es baidos, neskatījos, cik tu RFS tur pavadīja laikā. Cik? Sešus, daudz. Nu, tomēr tavs tāds, laikam, tuvākais klubs līdz šim bija īpašas sajūta, tāda revanšistiska kaut kas tāds, ne? Protams, jā. Neko sliktu pret viņiem neturu, bet vienmēr ir, tā kā nebija arī iepriekš sanācis pret viņiem īsti uzspēlēt un bija arī mums galvenais treneris Kaļinko, kurš bija tur pavadījis laiku, un Višņakovs bija, un tad mēs trietā jau arī pirms spēles runājām, kad īpaši svarīga spēle, tāpēc, nezinu, tajā dienā viss sagāja, kā vajadzēja. Tā uzvara ir sezonas tāds pilnākais moments supernovai? Viennozīmīgi, jā. Jā. Par treneri Kaļinko, kāds viņš ir jo presenējis, ļoti bieži viņš tā par saviem spēlētājiem, nu, maigi sakot, nepārāk skaisti un mīļi runāja. Kā komanda to uztvēra? Runājāt savā starpā, varbūt kāds vecāks Višņa vai tu pateici, nu, labi, var ģērtuvē šitā, bet nu nevajag, vai kā ir, tā ir? Nē, tā īsti nepievērsām uzmanību, bet kopš viņa atnākšanas sāka visi tā kā palikt labāk un baig tā neviens nepievērs uzmanību. Varbūt kaut kādi no jaunajiem pievērsa, bet ļautuvēs baig neviens par to nerunāja. Mm. Vēl viens pēdējais jautājums par supernovu. Spēlējāt kopā gandrīz visu laiku ar Višņakovu, kas ir, nu, principā jūs ļoti līdzīgi, gan dotumi, dabas, gan stils. Nebija problēmas tādā ziņā, ka divi vienādi uzbrucēji, kā jūtāt viens otru? Es jūtos ļoti labi ar viņu, tāpēc, ka viņš ir nedaudz tāds skrējīgāks, vairāk atvarās zonā, un es biju tieši tas, kas vairāk prasīja bumbu, tā kā no pussargiem un aizsargiem. Tad tieši, man liekas, bija tā labākā kombinācija, kad mēs varbūt esam līdzīgi, bet darījām atšķirības lietas. Un tas, man liekas, mums līdzēja arī viens otram palīdzēt būt vārds un būt uzvars. Pārēja uz Rīgu. Cik negaidīti, kā tas notika? Cik pelni? To pēdējo nevar atklāt. Bet notika tas diezgan ātri, jā, kaut kā... Neatceros, kurā mēnesī tieši tur es sanācu sasist daudz, un tad man tika vienkārši piedāvāts nu, pārēju uz Rīgu, un es daudz īsti nedomāju, tāpēc, ka man bija jau tā trauma, jau gāju uz to, kad vairāk sāk sāpēt, un es arī sapratu to, ka man Rīgu varēs palīdzēt atjaunoties, un šeit arī tie dakteri ir cits līmenis, tāpēc es piekritu, un tas viss diezgan ātri. Kāds šobrīd pašam, nu, nezinu, kā tu jūties komandā tomēr? Komandā ar lielām ambīcijām, jā, tu biji RFS arī, kur ir lielas ambīcijas, tomēr laikam šobrīd uz tevi skatās mazliet citādāk Rīgā nekā skatījās RFS. Jūti spriedzi kaut kādu, nezinu, kad no tevis gaida? Nu, protams, tā spriedze vienmēr ir, kad grib parādīt savu no labākās puses un grib tikt pēc spēles laika, protams, ir grūti šeit. Daudz ārzemnieku, daudz brauc ar labiem CV, bet vienmēr varam visiem konkurēt, visi mēs esam vienādi. Vienkārši jāpierāda sev spēlēt treniņos, un galvenais jāsit golu kā uzbrucējiem, tad jau dos spēlēt.
PPK čatā, kur starp citu Aivar ielieca, jā, Patreoniku, paldies Patreoniem, bija tāds, es nezinu, no kā sākās, bet sākās balsošana par janvāra labāko Latvijas futbolistu. Un tur bija viens no kandidātiem, diezgan tur vienā spēlē trīs iesti, ja godīgi neatceros kam, tad tev arī bija kapteiņa apsejas. Es redzēju bildēs, varbūt par kapteiņa apseju no sākuma pastāsti, kā tas notiek, jo tikko atnāci, neesi tas vecākais spēlētājs un kapteiņa apsejas. Nu, mums bija viena no pirmajām sapulcēm, kur Stipičs aizcēra to kapteiņa apseju sarunu, un viņš teica, ka viņš ir vēl meklējumos, tāpēc viņš uz katru spēli centīsies dot dažādiem spēlētājiem. Varbūt tie jau tagad ir atkārtojušies nedaudz, bet tikko arī pie savas iespējas. Tieši tajā spēlē arī Kādas uzmetu tikai. sajūtas? Patīkams, protams, Esi bijis gribētos. kapteinis iepriekš? No tikai jaunībā, varbūt babītē bija kapteinis, jā. Bet tā, varbūt arī Vācijā kāds bija, bet tas nebija tā tik nozīmīgi. Klausies, vēl viens jautājums tāds. Tu tur sasiti trīs gólus. Četri. Kapteiņa apsēs, it kā janvāra labākais Latvijas futbolists pēc PPK čata versijas, bet nav tādas domas. Nu, visi zina, ka Rīgā rauda tur tās īres, ka joprojām tu zini, ka tu paliksi Rīgā, vai ir šaubas un par raudu, īre? Godīgi sakot, mums ir diezgan daudz spēlētāju, tāpēc varbūt vēl tāda iespēja pastāv, bet sākumā bija tāda nojausma, ka varbūt man paņēma ar tādu mērķi, un tad varbūt pēc gada jau sevi labāk pierādīt. Bet pēc Dubajas jau tiešām grūti pateikt, kā treneris skatās, un vai viņš man redz vispār sastāvā vai vismaz 20 vienkārši. A cik šobrīd ir uzbrucēji? Pirmais jautājums ir, ja var, jo tur katru, nezinu, otro dienu kaut kas parādās jauns. Un otrs jautājums, arī, es domāju, tev svarīgs, ar vienu uzbrucēju vai ar diviem spēlē šobrīd, kā izskatās? Protams, ka taktisko, kaut gan jau Stipiču iepazina šeit Latvijas futbola cilvēki, droši vien, ka tur nekādu pārsteigumu nebūs. Ar diviem uzbrucējiem? Nu, katru puslaiku mēs cenšamies mainīt tās formācijas, bet izskatās, ka vairāk ar diviem, bet ir arī liela iespēja, ka viens uzbrucējs būs. Bet pagaidām mēs laikam esam pieci uzbrucēji. Konkurence Pēc tā normāla, konkursa ir jau. ja? Par darbu ar Stipiču daudz ir dzirdēts no pagājušā gada. Kas ir tāds pirmais, ar ko var būt? Es tev prasu, Stipiču, kāda pirmā asociācija? Nezinu, enerģija, taktika, lamuvārdi. Nu, enerģija viennozīmīgi ir. Nu, var jūs, kad ir tā vācu mentalitāte, kā es jau arī biju Vācijā, var jūs, kad viņš ir mācījies tur un izgājis pāris klubiem cauri, tāpēc, nu, es domāju, ka viņu raksturo vārds enerģija. Problēma nekāda nav. Komandā tur, nezinu, daudz legionāru. Droši vien, ka pirmo reizi saskaries ar to, ka legionāru var būt pat vairāk nekā vietējo spēlētāju. Tā ir, jā. Bet nē, ir labi diezgan kompānija un nav tā, ka tur kāds sēž atsevišķi, tur pa divi ir vienmēr, tur pa 5-6 cilvēki, mēs tur latvieši, un tad ir mums arī tie horvāti un no Afrikas arī spēlētāji. Tā kā cenšamies atrast valodu, tā kā es arī runāju vāciski, tad mums ir tas jaunais Jojič, kas atnāca no un Dortmunds, viņš runā vāciski, ir bērns arī, kas runā vāciski, bet mēs tur kaut kā cenšamies visu sarunāt. Klausies, iziesim cauri šeit. Ir daži jautājumi. Kaspars jautā, vai gaidi Daiņa zvanu šogad? Protams, tas man liekas, ka šobrīd ir mans mērķis izsisties un dabūt to izsaukumu izlasi. O, pareizi. Šis arī labs jautājums, arī no Kaspara. Pastāsti par diviem daugavpiliešiem. Kaspars, es domāju, tu pazīsti BFC Daugavpils, viens no galvenajiem faniem. Pastāsti par Edžiku, tas ir domāts Daškevič. Un Daškevič vai Daškevič, kā pareizi? Daškēvičs, laikam, kas viņš. Labi, un Kirilu, tas ir par Ilinu. Kā izskatās viņa Rīga FC?
Es teiktu, pat ļoti labi. Tā kā nevarētu pat pateikt, ka viņi nāk no Daugavpils. Viņi arī ļoti labi. Nu, es domāju, tādā ziņā, ka viņi arī diezgan ātri ijutās komandā un daudz dod arī spēles laiku. Un labi cenšas sev arī pierādīt. Viņam arī labi sanāk. Sporta guru jautā Marko, kurai bijusi pagaidām spilgtākā spēle karjerā? Hetrik pret Ungāriem U19 izlasē? Jautā. Tā varētu teikt viennozīmīgi tā spēle. Kas tā bija par spēli? Kāpēc es viņu neatceros? Tas bija... Mēs ticām tajā... Es nezinu, kā tas tieši saucās. Tas bija jau... Elites rounds? Pirms tikšanas elites grupā tas bija elites rounds, jā. Mums grupā bija Maķedonija, Anglija un Ungārija. Mēs vinnējām pirmo Maķedoniju. Anglijā zaudējām un Ungāriju vinnējām 3-2. Mums tur bija vienāds punkts, man liekas, skaits ar Angliju, bet mēs savstarpējā zaudējām. Apinītis jautā, laikam te domāts, ja es nekļūdos par darbo, laikam tāds parādījās. Marko, kāda sajūtas, ka neesi vienīgais Marko komandā? Tas pareiz es pateicu uzvārdu, vai es kļūdos? Dabro, man liekas. Dabro, darbo, dabro, jā. Nu, ir tāda nedaudz stulba sajūta, zin, ka treneris sauc Marko, un tad tu pagriezies, bet īstenībā viņš tevi nesauc. Un man jau tā Jurkovskis arī izdomā jaunas iesaukas, kā man saukt, lai varētu atsaukt. Nu, dažas varētu pastāstīt. Nu, vienu vārdu tiešām es negribu teikt, ir tāds nedaudz joks, bet viss kaut kā tur Horvāti, Babets, tur pa kaut kādu Markīzio, tur vēl kaut kā saukā cenšās tā. Bet tas Horvāts vēl nav diezgan daudz dienas šeit, tāpēc vēl nav sanācis tā baigi sajūta. Mums arī šodien bija brīvdiena un vakar viens treniņš, tāpēc kopš viņa ierašanās neesam vēl iztrenējušies kopā. Kaspars jautā, vai Stipičs kā treneris ir tikpat atvērts kā pret līdzjūtējiem? Tas droši vien, ka jautājums par to, kāda loma, nezinu, ne loma, kā viņš uzvedās komandā, viņš ir tāds... Pret spēlētājiem, tas tika domāt. Jā. Nu, viņš var teikt, ka ir diezgan atvērts. Var pajokoties, var kaut ko pajautāt, var aprunāties un visu laiku kaut ko iesaka un pasaka. Visu kaut ko diezgan runātīgs pret spēlētājiem. Prasīgs? Jā, protams. Protams. Tā, labi, davai pēdējo tad no komentāriem apīnītis jautā, ar kuriem Rīgas spēlētājiem jūties viskomfortablāk blakus? Jā, ar Jurkovski kopā. Nu, ar Jurkovski ļoti labi, jā, tāpēc arī dzīvojam kopā. Da, principā ar visiem latviešiem, arī Nils Puriņš, un esmu spēlējuši dublieros viens par otru, tāpēc arī Matrevicu zinu jau kopš izlases un Dabītas laikiem, Zomer kopā spēlējām. Daudz ārzemnieki arī ļoti atvērti, Soisalo, tas pats Babets, un Černa Mordijs un Kendiš visi. Daudz palīdzēja jūsties komandā. Klausies, Rīga divus gadus, nu skaidrs, Rīga FC vienmēr ir viens uzdevums kļūt par čempioniem. Divi gadi tagad bija pa tukšo. Tu kā varbūt cilvēks no malas jūti tādu, nezinu, nervozitāti, daudz runā par šo, ka mērķis ir čempionu tituls vai mierīgi strādāt un neko tādu pat nevar sajust? Nu, pagaidām varbūt tā spriedze nav tik liela, tāpēc, ka vēl nav bijusi tā sapulce, kur mums pasaka mērķis uz sezonu. Es domāju, ka pēc tās sapulces varēs jau saprast, nu, protams, ir skaidrs, kāda ir mērķi, bet tad, kad jau pastāstīs visu sīkāk, tad jau būs tā spriedze jau lielāka, bet pagaidām tā diezgan mierīga. Kas līdz šim brīdim zboros visos, kāda tā spēle tāda palikusi atmiņā pret, nezinu, kvalitīvākā, smagākā? Tā, nu, pēdējās spēles bija pret, ja nemaldos, Gruzīņiem. Bija daudz atšķirīgāks, nekā mēs par spēlējām Dubajā. Tā kā varbūt tu pats zini Gruzīņus, viņi tādi diezgan tehniski un ātri. Bija diezgan grūti. Arī Dubajā bija pati pirmā spēle ar Al Nassrā. Tā kā augstākās līgas Dubajas bija interesanti paskatīties, kāds tur līmenis. Un sanāca arī ar viņiem uzspēlēt un iesit to.
Nu, kāds tur līmenis, jo bieži, zin kā, mēs nezinot, neredzot, tur Ronaldo uz tām pusēm aiziet, nu tā, ja salīdzina ar virslīgas līmeni, skaidrs, ka Rīga ir virslīgas tops, bet kopumā, nu saproti jautājumu, ko teiksi, tur Jā, mūsu jau spēlē? Es nezinu, kādas tur ir top 3 komandas, bet cik es zinu, laikam šī bija viena no apakšdaļām, bet viennozīmīgi mūsēji tur varētu spēlēt, tāpēc līmenis apmēram vienāds varētu būt. Es nezinu, vai zinu to stāstu. Turcijā viesnīcā nav krievi, ar kuriem jākaujās. Kāds varbūt nezinas kontekstam. Vakar droši vien, ne šodien, šodien es lasu, droši vien, ka vakar. Vakar. Cik sapratu pēc tām trakām zemestrīcēm, kas notika Turcijā, tur kaut kas ar viesnīcām un krievu komandu Šiņik, ielika vienā viesnīcā, tur viņiem nebija jābūt, tajā viesnīcā minēja klubs, izrādījās, kas ir Ukraiņu, un tur kaut kas sākās un savā starpā izkāvās, un Šiņik vairs nav tajā viesnīcā. Kā jums ir? Mums, diezgan mierīgi, man liekas, mums tagad ir Astana atbraukusi. Bija Šahtars pirms tam, bet viņi jau ir aizlidojuši prom. Un, man liekas, ka vairāk komandu nav mums viesnīcā. Turcijā esi bijis daudz reizes, kā tur līmenis viesnīca Rīga atbilst augstākajam līmenim? Viesnīcas līmenis ir kosmos, vienkārši nav vairāk ko teikt. A laukumi? Mūsu treniņa laukums ir diezgan labs, bet pēdējās spēles, kur spēlējām, tāds nepārāk patīkams priekš spēlēm. Nu jā, februāra beigās jau tā varētu būt. Tā, kas mums te vēl? Paņemsim, paskatīsimies. Par Daugavpili tur kaut kur bija, manuprāt. Jautājums, tas ne tev. Nevaru atrast. Klausies, pats skaties. Nē, nu par Spartaku, nu ko tur? Marko Krasava, Jonatans raksta. Pazīstams, tad daudzreiz sāki smaidīt. Nu, Jonatans Gurovs ir skaties ar savu logo YouTube. Nopietns cilvēks, droši vien. Man liekas, ka fitness treners. Par Spartaku es negribu Marko jautāt, ko domā par Spartaku. Man liekas, Marko ir vienalga par Spartaku. Klausies, par izlasi bija jautājums, kā pats tu jūti, cik tālu, nu, tu skaties izlases spēles, jā, tur ir uzbrucē, tur ir tagad Raimonds, ir Gutkovskis, ir, kas vēl tur ir, Uldrikis ir, jūti, ka tālu esi tu, vai kādas sajūtas? Tiešām grūti atbildēt to jautājumu, jo nezinu, ko treneris domā par mani, un vai es iederos viņā spēles stilā un schēmā, bet, protams, grūti, kad visi trīs uzbrucēji spēlē augstā līmenī, bet es domāju, ka vienmēr ir iespēja un centīšos tagad sev pierādīt un vismaz varbūt Rīgā man ir redzēts. Nu, zin kā, varbūt kādreiz, ja tu pats zini futbola pasaulē, it īpaši Latvijā, tur kaut ko padzirdi, nezinu, nebija nekādu tādu signāliņu, ka rekord tagad no Rīgas varbūt vieglāk. Vispār neko neatzirdēju. Vispār neko. Tā, Līzunos. Kur Kristiāns? Kristiāns, Aivar, ieliec vēlreiz video, cilvēki pieslēdzās vairāk, lai saprotu, ja tev ir video. Ei, un čau, lai jums veicās šodien, ja? Es, diemžēl, nedaudz strādāju šobrīd, tā kā. Lai jums veicās. Šīgad, tev jātiek galā vienam pašam. A, tā, forši otradienas vakaru. Žigam jātiek vienam pašam, jā. Klausies vēl, cik garu, nevis garu, uz cik gadiem līgums vai arī nedrīkst izpaust? Es domāju, ka var teikt trīs. Trīs gadi, kāpēc es jautāju, jo, nu, ja gads, tad tas ir tā, ka pārbaudīt, zin kā, pastīties būs, nebūs, trīs gadi nozīmē, ka ar tevi rēķinās, un tas arī droši vien bija tāds svarīgs, jā, arguments tam, ka parakstīt, vai vispār bija gatavs arī uz gadu parakstīt? Tajā brīdī man īsti ilgums nebija pirmajā vietā. Biju arī gatavs uz gadu. Bet sezona to tomēr nebija slikta ar Supernovu. Tev droši vien, ka ir agenti, nebija nekādu variantu, tur nezinu,
polija, kā parasti mums ārzemēs, vai no desmitās komandas ļoti grūti pat ar tiem goliem, ko tu sasiti? Tā vismaz izskatījās, jo īsti tādu 100% piedāvājumu nebija. Bija varianti braukt uz Ukrainu, bet šajā brīdī īsti nebija gatavs tur doties. Bet nu, bija arī tā trauma un bija jāuztais tā operācija, jo bez viņas atkal mocīties. Tad jau tā paga, tad tu uztaisīji operāciju? Es uztaisīju, jā. Ā, es sapratu, bet ko es īsti... uztaisīju, nu, man palīdzēja Rīga visu norganizēt. Šeit ārzemēs uzspēlēt ir mērķis, ja jā, tad kur? Protams, man liekas, katram Latvijas futbolistam ir vēlme kaut kur aizbraukt uzspēlēt, kaut vai tas būs uz gadu. Nevaru tieši nosaukt valsti, bet... Nu... Marko, klusu, iesaku, pasaki, gribu aizbraukt uz Spāniju, tas strādā. Viens pateica, aizbrauc uz citu valsti, bet kaut kur līdzīgi. Pasaki Spāniju. Labi, tad gribētu uz Spāniju. Skaties, nākošgad Itālijā spēlēs. Transfer markets rāda, ka uz gadu tikai. Nu, transfer marketā daudz, kas nepareizi. Kā par aģentiem runājot, ProStar tev ir aģentūra transfer marketā. Tā ir taisnība? Jā, tie ir Ukraina aģentūra. Tā, Aigars kaut kāpēc grib, lai tu ātrāk beigtu karjeru, un jautājums ir Marko, vai aizdomājies, ar ko notarbosies pēc karjeras beiga? Tiešām es šo jautājumu arī pat sev uzdodu, un tiešām grūti atbildēt, tāpēc, kad neesmu vēl atradis, kas man interesē ārpus futbolu. Varbūt kaut kas saistīts, es nezinu, ar dizainēšanu. Nu, ne tādā ziņā, ka tur drēbis, bet drīzāk ar datoru, kas ir mājaslaps vai kaut kāds. Es tiešām nezinu. IT? Tagad, manuprāt, 9 no 10 jauniešiem ir ar IT sās. Varbūt. Skaidrs. Labi, Marko, mums paliek pusstunda līdz futbolam. Ja kādi jautājumi vēl ir, es principā uzzināju, ko es gribēju uzzināt. Marko ir labā gara stāvoklī. Kā, gaidi jau virslīgu vai vēl jau normāli Turcijā? Nē, gribētos jau ātrāk tikt pie tās sezonas, jo es domāju, ka būs ļoti interesanta sezona. Gribās jau mājās un uzsākt tās spēles un tikt pie uzvarām. Kalendāru varbūt tu zini, jo tūlīt mēs beigsim ar tevi runāt, droši vien parunāsim, ka kalendārs joprojām nav. Virslīgai paliek šodien 14. mēnesis līdz virslīgai, cik es saprotu, tajos 11. datumos jāsākās virslīgai. Vai tu zini, ar ko pirmo spēli spēlēsiet? Tu zini? Man liekas, ka 12. martā Jelgava. Ā, redz kā. Insights. Mājās viesos? Nav no jāsmas. Jūs vēl negatavojaties? Ai, dzirdēju. Tā tu dzirdēji. Es neesmu pārliecināts, ka tā ir, bet gāja kaut kur tur baumas. Tā, no Aigars uzdeva jautājumu, tad uzdosim. Limits uz legionāriem, pār vai pret? Gan pār, gan pret. Tā kā arī grūts jautājums. Ja atbrauc spēlētājs ar tiešām labu CV, ko viņš ir paspēlējis un pieņemsim manā pozīcijā, kur viņš man var daudz ko ieteikt, daudz ko iemācīt, un es tā kā no viņu var apgūt un palikt labāks, tad kāpēc ne? Marko, bet, cik tavā karjerā ir futbolisti uzbrucēji, kuri tev kaut ko ir ieteikuši? Kurš tev bija, nu nezinu, labi, ne piemērs, bet kurš tev palīdzē? RFS-ā tas gan jau, kad bija Lemaičs. Nebija tā varbūt, ka tieši uzbrucēji palīdz. Bija daudz tie vecāki spēlētāji, kas ieteica, tad pieņemsim arī Jagodīnskis aizsargs spēlējot pret viņu treniņos, viņš man ieteica, kā labāk kaut ko izdarīt, tas pat arī Zjuzins un tie cilvēki, kas daudz ko ieteica un palīdzēja. Tā šeit interesē, vai ir all-inclusive viesnīca? Jā. Es nezinu, vai Turcijā ir citas viesnīcas, kur nav all-inclusive. Bet, nu, minibāri tukši droši vien, tā. Tukši, jā. Kur ir viskaļākie kadri Rīga Gertuvē? Viskaļākie kadri?
Nu, es domāju, ka tev grūti atbildēt, jo jūs, laikam, Gertuvēs vēl maz pavadat laiku kopā, nu, vismaz tās boros pieņems, vai ne? Nu, kuri Tagad vis... tikai busiņā iekāpjam un līdz autobusu līdz laukumam aizbraucam un atpakaļ. Tad es pārfrāzēšu, kur ir skaļākie autobusā līdz treniņam vai visi austiņās? Nu, ja tu tiec tajā autobusā, kur ir bands, kur ir mūzika, tad viņš varbūt ir tas skaļākais, jo viņš ir DJs. Bet tā baigi neviens nerunā. Mums te braukt ir vienkārši 5 minūtes uz laukumu, tāpēc viss tā Jā. noteikti. Es nezinu, kāpēc tev bija jautā par Minčevu. Viņš citā komandā, manuprāt. Tagad viņš ir naudā, jā. Jā. Ko tā? Marko, paldies, ka atradi laiku. Ko darījāt šodien? Es zinu, brīvdiena bija. Valentīna dienā speciāli jums iedeva brīvu. Tā iekrita. Neko, mēs 5 cilvēki aizbraucām līdz centram, pastaigājām pa saucamajiem turku bazāriem. Un jā, vienkārši apsēdāmies kaut kur, apēdām kaut ko un braucām atpakaļ. Tas slavenais centrā tirgus vēl joprojām ir, kur Louis Vuitton visi pirka. Jā, tieši tā. Ko nopirki sev? Vispār neko, un tikai brālim nopirku kaut ko. Tiešām nelikās, ka palicis ir labāks tur kaut kur sprīdāk, Nekas nemainās. varbūt Skaidrs. Labi, Marko, davai, es vēl te parunāšu jūtu ar cilvēkiem par kalendāru un par Spartaku un vispār, kas notiek Virslīgā. Lai labs vakars ar Čempionu līgu. Par ko fanos? Mīnhen un Milan. Tā, Minhene spēlē pret PSG. Parī. Nē. Pret Parīzi. Pret Parīzi, jā. Un Milāna ar Tottenhamu. Nu, labi. Labi, Un paldies, Marko. Davai Jurkovskim sveiciens. Gaidam viņu vēlreiz laivā. labi, sapratu. Paldies. Davai. Čau, Čau čau. visiem. Čau. Marko Rēgža. Tā, es tagad ieņemšu ērtāku pozīciju un papļāpāšu ar jums. Nav bail, ka uz Rīga FC divi aizsūtīs runā, ka tur jau 10 leģionāri. Šis jautājums bija, un ko atbildēja Marko? Marko atbildēja, ka nav bail vairs pēc Dubajas. Cik es saprotu, laba nometne viņam bija. Tā. Davai sarakstiet, ko jūs domājat par tā. Ugis Jerumāns. Šogad tikai par LF futbolu sāku interesēties, pateicoties PPK. Patiesi paceļat Latvijas futbolu citā līmenī, vismaz intereses ziņā. Paldies, mēs cenšamies. Un ja Ugis ir tikai daļ mums, tas ir 100 reizes patīkamāk to darīt, ja kāds pateicoties mums. Sāk sekot. Aigars jautā. Nu, tad jautājums tev, Juri. Tavas domas par visu, kas notiek ap Spartaku. Man liekas, mēs jau šeit 100 reizes izrunājām, un tur viss ir skaidrs. Spartaku mēs neredzēsim Virslīgā. Jautājums, kur viņi būs. Es dzirdēju, ka viņi grib spēlēt nākotnes līgā. Es nezinu, ko tur tālāk, kā tas viss notiek, bet man uzreiz jautājums, nu, tad tur taču arī ir kaut kādas prasības. Un vai tur viņi vispār kvalificējās? Un ja tu netiec virslīgā tīri, nu tā, es filozofēju, tev ir problēmas, tu netiec virslīgā, bet spēlē nākotnes līgā, tas nozīmē nākotnes līgā, tu aizņem kādas komandas vietu, kur kas varētu tur spēlēt. Nezinu, kad ir problēmas klubiem Eiropā, man liekas, tur uz 3. 4. divīziju, un tad sāk no gala. Es nezinu, es nesaku, tā tam jābūt, vienkārši manuprāt, daudz tur jautājumu. Tā. Kas tur īsti ar pirmo kārtu? Cik sapratu, pirmā kārta ir, nu, paskatāties kalendāru, kad ir 11. datumi. Parasti es zinu, ka sievas dzimšanas dienā sākās Virslīga. Tas ir 11. marts. Ja 11. 12. marts ir kaut kur tur, tad varētu būt šie datumi. Kad FKPPK pirmā spēle? FKPPK pirmā spēle 15., 16., 17. aprīlis, kaut kur šajās dienās, tas vīkends, aprīlī. Austrumi vai rietumi? Rietumi,
99% ka rietumi, kas nozīmē, ka no astoņām komandām visdrīzāk, nevisdrīzāk, divi izbraukumi uz Liepāju būs. Karosta un Liepāja ir divi. Cik spēlētāji jau pieteicās uz FKPPK? Es šogad nevācu un vienkārši ierakstīju datumu, kad var atnākt, un cik atnāks, tik atnāks. Īsti daudz vietu nav komandā palicis, jau ir arī sarunāti spēlētāji, kurus es pats gribēju, kas pastiprinās, un tad nu, tajā treniņā 22. Datumā nu, varbūt 3-4 vietas komandā vēl ir palikušas, bet diezgan daudz soctīklos rakstīja, prasīja, tā kā redzēs. Sveiks, tavs Baķka. Man ir jautājums, vai Matīs un Miks Babris spēlēs PPK? Matīs Babris būs pieteikts PPK vai spēlēs atkarīgs no viņa paša, kā viņš izskatīsies un cik ilgi Petrovs būs playoffos, visdrīzāk līdz finālam. Kā, bet sarunājām, ka būs pieteikts, jā. Vai Mena paliks Valmierā? Interesanti nav interesi vai prasa daudz par viņu? Es dzirdēju, ka nedēļas laikā varētu izšķirties, paliks viņš vai nē, bet tālāk interese ir, bet vai prasa daudz par viņu, to es nezinu, cik prasa. Spartaks vienkārši apmainījās Supernova vietā. Nu, tas nav normāli, ka tā var mainīties, manuprāt. Gupšs raksta tieši manas sajūtas arī. Pēc sastāva izskatās, ka Riga būs virslīgas čempions šogad ļoti pārliecinoši. Jā, es saku manas sajūtas, bet šīs sajūtas bija arī iepriekšējos divos gados man tādas. Tāpēc virslīga ir forša šeit. Šeit ļoti grūti prognozēt un tikai Aivars var izšaut un uzlikt, ka Valmiera kļūs par čempionu. Apīnītis raksta, ka var saderēt uz vienu litru Hennessy, ka Jelgava sezona nepabeigs. Un ļoti interesanti vispār Apīnītis. Kas ir Apīnītis? Apīnītis ir PPK čatā. Viņam ļoti foršs Twitteris, piesakojiet daudz. Es daudz jauna uzzinu. Viņš atrod kaut kādus pārējais par Rīgu. Viens no pirmajiem. Varbūt viņš translē Edmunda Patreon, es nezinu. Bet Apīnītis tāds pats arī nicknames Twitterī. Es nederēšu. Mums rīt viesos būs cilvēks saistīts ar Jelgavu, varbūt vairāk uzzināsim. Kādas domas par IFK Ventspils? Satiku, man liekas, jau šo arī stāstīju, satiku nedēļas 2-3 atpakaļ trenerus Rīgā, neko. Pilsēta cenšas palīdzēt, palīdzēs vairāk nekā pagājušajā gadā. Uzdevums kā tāds tur, kā saka, tagad vai nekad par virslīgu nestāv, bet, protams, ka grib atgriezties. Kuri no Krāslavas gribējas PPK? Es uzvārdus neceros, kas par godīgi. Vai Artis Jaudzems būs? Artis Jaudzems laikam būs, varbūt nebūs. Nezinu, mazliet viņš pazudis, čatā viņš neatbild. Redzēs. Sveiki, mazliet nokavēju. Gadās. Ir zināms, kuras komandas iesniegušas pieteikumus uz nākotnes līgu. Es dzirdēju, ka Beitar 2 ar Dinamo varētu apvienoties un spēlēt nākotnes līgā. Tādu baumu esmu dzirdējis. Vairāk īpaši neko par pirmo līgu nezinu. Vai Ventiņiem vispār ir apakšā, lai tiktu virslīgā akadēmija un finanses? Akadēmija, starp citu pēdējos trijos gados, Ventspilī ļoti pielika, sāka strādāt jau sākot ar dārziņiem. Un, es nezinu, nu, cilvēkam nebija rezons melot, ka aug akadēmijas bērnu skaits Ventspilī, ka treneru vairāk ir palicis. Es domāju, ka ar akadēmiju toši tur nebūs problēmas par finansēm, nemācēšu teikt. Vispār pat kādas ir prasības ar finansēm. Tā. Vai PPK būs vairāk jauniešu vai tomēr spēlētāji ar pieredzi?
Es teiktu, ka pagājušajā gadā bijām izteikti tāda pieredzējusi un, nu, lai neapvainojās, veca komanda. Tad šogad būsim, es domāju, jaunāki. Neteikšu, ka tur krasi mainīsies, bet pēc tā, kas tagad notiek, var redzēt, ka jaunu spēlētāju būs vairāk. Bet kas tad galu galā ir ar Jūrmalas Spartaks? Nu, nebūs viņu virslīgā, tas ir fakts. Kur viņi spēlēs tālāk, neviens nezina. Dinamo Rīga uz treniņiem vairākus afrikāņus paņēmuši. Labi. Valdis Jansons vai PPK formas būs šogad? Būs, Valdi. Rolands uzbrucējs jautā, kā norit darbs ar sponsoriem. Ir kas pats pienāca? Ir viens piedāvājums burtiski vakar, jā. Būs mums droši vien jauns maziņš sponsoriņš atbalstītājs, bet par to cerams. Kāds, ja grib, sadarbību mums mazliet trūkst, tā kā droši sazināties. Volkova fans jautā par Volkovu. Kādas domas par Kristaru Volkovu vai ir iespējas lielajā futbolā viņam? Kristars Volkovs, tas ir ar Liepāju, ja kaut kas saistīts. Es, ja godīgi, es neesmu redzējis droši vien, kā viņš spēlē. 2004. Gads Grobiņa. Te to jājautā Viktoram Dobracovam. Es... Piedodiet. Piedodiet, Volkova fan. Nevarēšu. Cik ļoti procentu ziņā PPK saglabās pagājušās sezonas kodolu? Es domāju, ka plus mīnus 50-60% droši vien. Ko dara Gauroču vispār? Es nezinu. Kāda preses konferences sanāk šodien? A, ko Gauroč dara, es redzēju, Instagramā nodarbojās ar nekustamajiem īpašumiem. Kā jūs piesaistat sponsorus vai paši nāk? Paši nāk, mēs, bet nav tā, ka viņi visi rindā stāv, bet tie, kas ir, tie paši piedāvā. Mēs neprotam meklēt paši sponsorus. Vai PPK ir domājis par iespēju iedzem kādas pašvaldības, lai varētu sagrabināt 25 tūkstošus eiro priekšnākotas līgas priekšdienā? Piemēram, iedzem Ikšķilis, jo cik zinu, tad viņiem nav komandas. Direktora nav. Neesam domājuši. Kristars Volkovs ir no Grobiņas ar Valmieru Turcijā. Nu, ja Valmiera piesaistīja, tad droši vien, ka ir kaut kas puikā. Bet es nevaru atbildēt, tiešām neesmu redzējis. Varbūt esmu redzējis, bet neesmu piefiksējis. Tādai kā Ventspili noteikti jābūt virslīgā, kāda jēga izmest naudu akadēmijā, ja labākā komanda spēlē maks pirmā līgā, kur tāpat nevienu nepamanīs. Darbs ar faktiem. Ko teiksi par RFS sastāvu 23. Gadā? Kas būs līderis? Nu, līderi droši vien būs visi tie paši. Šteinbors, Jagadinskis, Lipušieks, Panič, Ilič, Emersons. Normāls sastāvs, manuprāt, vājāk viņi nav kļuvuši. Dzirdēju, ka ļoti labi sevi parādīja pirmajās nedēļās Marhijos no Spartaka. Kā redzēs, es tiešām ļoti gaidu interesanti ne Rīgu. Šogad nesanāk paskatīties starpsezonā nevienu citus, laikam nevienu spēli neesmu redzējis. Kā gaidu ar nepacietību. Kas ar akadēmiju bāru? Ar akadēmiju vispār nekā ar bāru viss ļoti lēnām un nepietiek laika, ja godīgi. Jums tik daudz jautājumu man patīkami. Aigars,
Kā domā par, ko domā par futbolu Latgales reģionu? Tikai viena komanda virslīgā no turienes vai LFF nav ieinteresēta, lai vismaz divas, trīs komandas būtu no turienes? Nu, tas, ka no turienes ir tikai viena un tā ir arī tāda pa pusē dzīve, teiktu, laikam, jā, pa pusē dzīve, teiksim. Tas nav labi, bet nu, arī otra puse jautājumam, ko LFF var izdarīt, es īsti nezinu, ar ko viņi var palīdzēt. Ja Daugavpilī tur savā starpā nevar neko sarunāt, un Rēzeknē, nezinu, droši vien arī tur kaut kādas problēmas. Es nezinu, par kuru paziņojumu tu jau mēnesi runā. Liepāja nebūs top 3 piektīs, nebija paziņojuma. Es teikšu, ka varētu būt trešā vieta. Es tiešām domāju, ka varētu būt trešā vieta. Pareizi, es vēl aizmirsu par Janku Ikaunieku. Vēl viens līderis. Tā kā sastāvs Ikaunieks pa labi. Emersons, Ilič, Zjuzins, Panič, kas tur balstā? Arhīvs. Kad Morozo kungs nāks uz interviju? Nav vēl saukts pagaidām. Vai ir doma ar Lakoču pa pāris kausiem uztaisīt interviju? Jā, ir. Tagad viss ārzemēs, tagad krūtāk, bet ir sarakstā Ivo Lakoču. Vai Valmiera iekļūs konferences līgas grupas turnīrā? Es ļoti gribētu atbildēt jā, bet neticās. Mīnus Krolis, Jekota, Matrevits, Jakuba, Murata. Pieci spēlētāji, kas varbūt vēl kādu aizmirs. Ja vēl Mena būs prom. Nu, labi, es taču neesmu nekāds tur, nezinu, prāvietis. Bet es pagājušajā gadā neticēju Valmierai līdz oktobrim. Tā kā es varu kļūdīties, bet nu, tā es šobrīd domāju. Nu, jā, apmēram to pašu sporta guru saka. Tas jau nav darbs priekš LFF Latgales pašvaldībām un pilsētām jābūt ieinteresētām. Savaļnieks vēl ir, nu, protams. Šeit arī, laikam, varētu piekrist. Kur Tamaza solītais supertalants no Peru? Man laikam vajag Edmunda Novicka Patreonu abonēt, jo es neesmu to izdarījis un droši vien informācija no turienes daudz iet. Es nezinu pat, kad viņš ir solījis to peruāniet. Es jau domāju, ka vajag ar Babri vecāko uztaisīt interviju. Jā, Miks mums bija nedēļas divas, trīs atpakaļ. Viņš teica, ka Fātri jāsauc. Obligāti pasauksim. Mums līdz 100 raidījumiem vēl 34 paliek, tā kā būs laiks. Labs jautājums, Einārim, labs jautājums. Es nevaru tagad atbildēt ar 100% tādu pārliecību, vai Valmiera šogad būs augstāk par Audu. Es Valmieru vispār neredzu augstāk par 5. vietu. Kādas ir tavas domas par šo situāciju? Pagājušā sezonā Austrumu līgā notika kaut kas negodīgs. Komandas pirms pašas spēles maina spēles formulu, lai iegūtu viegus 3 punktus. Es nezinu, par ko tu runā. Neesmu dzirdējis par šo. Solīja PPK sarunā. Es pat neatceros, ja godīgi. Parīze vai Mīnhene? Abas komandas ciest nevaru vienalga vispār. Bet domāju Parīzi. O, šis labs jautājums. Kur ir galvenie pretendenti uz izkrišanu no virslīgas? Jelgava un Supernova droši vien. Šobrīd tā izskatās. Nezinu. Dežavu sajūta. Neviens netic Valmierai. Tā ir. Tā ir. Un Jurgis Kalns vēlreiz visus.
Un viss būs kārtībā, un konferences līgas grupu turnīrs. Un nu, viss ok. Jelgava, manuprāt, no sportiskā supernova. Tā, cik mums laiks paliek? Tā, paliek 8 minūtes līdz Čempionu līgai. Šodien dīvains PPK streams. Bet nu, Kristianam arī jāstrādā dažreiz, tāpēc sorry, ka viņš nebija. Nākamā otrdien rītā ierakstīsim raidījumu. Es domāju, es sagaidu ļoti interesantu sarunu. Es domāju, ka daudz arī atbildes būs par virslīgu, par kalendāru un vispārējo. Kā tiekamies nākamā otrdien, pēdējais jautājums. Kādēļ Valmiera neveic nopietnus pastiprinājumus? Pikim jābūt no pārdotajiem spēlētājiem. Nezinu, varbūt tāds ir biznesa modelis. Ņemt jaunus, talentīgus spēlētājus, iespēlēt un pārdot. Kāpēc jātērē nauda? Varbūt tā uz to skatās. Nezinu. Nezinu. Tie tikai minējumi. Diez vai kāds izņemot Rīgu FC virslīgā vispār pērktu par, nu nezinu, vairāk kā 100 tūkstošiem spēlētājiem. Dāvis Veisbuks. Čau, Dāvi. Dāvis ir Valmierā, vai ne? Daņilam Patīčukam ir iespējas tikt PPK sastāvā. Patīčuks, U19. Nu, ja ir U19 izlasē, droši vien, ka ir. Bet, nu, var atnākt 22. datumā uz atlases treniņu. Nu, tad jau pateiksi, ar ko intervija. Nepateikšu. Nepateikšu. Lai ir intriga. Labi, puikas un meitenes, sveiciens visiem Valentīna dienā. Skatāmies futbolu un starplaikā padariet laimīgas savas otrās pusītes un tad skatāties otro puslaiku. Vismaz man tāds plāns ir. A, te pieslēdzās vēl? No čau! Nu, čau! Forš streams, es bišķi paklausījos. Visiem Jā. jauku vīru dienu, īpaši Valentīnam. Un Žīgi, es pēc 20 minūtēm būšu pagalmā. Varbūt skatāmies futbolu kopā, ko? Nē, neinteresē. Šodien futbols nav vispirms, vai ne? Klusē. Labi, paldies! Paldies. Foršu vakaru visiem! Paldies, ka bijāt ar Žīgu! Bija interesanti! Paldies! Kristian, man šodien bija maksimāli dīvaina sajūta. Es neesmu pieradis viens. Man vajadzīgs tu. Nedari vairs tā. Tu mani Davai, dzirdi? čau! Davai, čau. Labi, paldies, ka skatījāties. Jauku vakaru vēlreiz. Sveiciens Valentīna dienā. Čau. Nākošo otrdien PPK saruna Lauvas alū.